All right, so mīļie draugi, mēs tūlījās, kā jūs zināt, dosimies Eiropā, atceļosim visu Eiropu, darīsim ekstrēmas lietas, un šis ir pēdējais, kas mums ir palicis, un mēs dodamies no merču, tām ir kādam apsolījis, viņi pārdot. Šie jau visi ir izpārdoti, ja redzat, mums mājaslapā top fans, tad šo es arī atdošu tuvākajā laikā vienai no burvīgajām dāmām. Ir parasti vasaras krekliņi balti un melni, amīn top fans, tad mēs esam arī diezgan krimināli, vasaras caprīt. Kopā aizmugurē nesvidīs galvu, dažādas izmēras ar pielāgot. Es personīgi izbaudu ļoti tos, man patīk viņu valkātas, un šie mani mīļākie sveteri, viņi palīdz vasarā augstākās dienās. Materiāls ir diezgan labs, šis ir mans personīgais, viņi jau kad 4x5 esmu mazgājis un nekas principā nav mainījies. Milzīgs izmērs līdz ar to meitenēm, mazām meitenēm, tas varētu būt tāds oversize. Džeki obligāti nopērties uz savai dāmai, jo meitenī stās daudzreiz skaistāk ar tādu. To ir iespēja iepirkt kaut ko vēl, jo nākamreiz, kad mēs kaut ko laidīsim, būs visticamāk tikai šeit Eiropas. Varētu būt pēc 3 pilniem mēnešiem, līdz ar to ir vēl pagājis milzīgs laiks. Iepērciet saprīt, top wanted. Ko es vēl gribēju pateikt, ja jūs vēlaties iegādāties kaut ko no visu, ko es tikko parādīju, labāk rakstiet mums DM-os, jo tur būs vieglāk sakonektēties un ātrāk arī atbildēsim, tad arī varam vienoties laiku, kur mēs jūs piegādāsim un atmainīsimies ar produktiem. Bet top wanted, nevadājies. Tu jūs līdzinājies cilvēki. Jūs kaut kādā vienais spirits, pēc tam jūs sakos arī dzīvē ikdien. Šis ir deep fucking sketchy! Nē! Bet jūs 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 So, labdien, mīļie draugi! Mēs šobrīd esam ieradušies Straupu, Lielstraupē, vietā, kur ārstēja alkoholiķis. Jā? Jā, tātad šeit tika ārstēta alkoholiķi agrāk kaut kādos laikos. Un šodien ir ļoti labs video kopā ar, teiksim, tā garu testētājiem EcoHound, kas ir ļoti nopietna komanda. Izbalstu arī kaut ko zinu. Jā, mēs tātad iesim medīt spokus. Nē, tehniski viņam ļoti nevatīgi ir tā teikt. Au. Nu, tad mēs neiesim medīt spokus, mēs iesim... Parbolīt, vai ir gari kaut kāda paranormāla aktivitāte šajā vietā? Ir crazy. Tā kā, nu, viņi ir tā kā pils. Viņi tehniski jau tur nomirkoja cilvēki, tur ārstēja no alkohola. Es domāju, ka arī tur varētu būt kaut kāda paranormāla aktivitāte. Kopš 13. gadsimta pils piederēja barona fon Rozena ģimenei. 60. gados pilī rīkoja psihoneiroloģisko slimnīcu, kur šeit pastāvēja līdz pat 2018. gadam. Pils sastāv no ļoti sarežģītiem gaitiņiem un tuneļiem, kas sevi slēp daudz noslēpumus. Un kurš gan labāk, lai viņus izpētītu, ja ne mēs? Mēs esam ieradīti. Es beidzu to kaut kādā. Tas ir nevajag kaut kādā. Nebūs. Tā ir nebūs. Mēs šobrīd kāpjam tūrni. Viņš kāpēc dzīvi. Ar no mēs te Šis ir tik ekstrēm. Shit's fucked up, man. Izrādās, ka mēs te jāpaliek būs pa nakti līdz 8 no rīta, kad darba laiks sākās, jo viņi negrib mums atlēgas. Kā jau iepriekš minējām, šo burvīgo video ideju mums pasniedz EcoHound komanda, kur izmeklē spokus Dans, Pēteris, Dagnis un Toms. Zēc, ko viņi piedod? Jūs visi piedod man? Jā, Džeki arī sāk uztraukt, es varu redzēt, jā, viņš Dagnis mierīgs pavisam. Nezinu, bro, man bišķi puls jau, es zinu, ka viņi teica, ka 3 dienas paliekot šeit, lietas būs savādāks. Labi, 3 dienas, not gonna risk it, man. Viena naktis tam šodien. I don't swing that way. I don't usually go with that, man. Cik ilgi jūs vispār jau darbojaties un kāda ir pieredze iepriekš ar vispāriem gariem un kaut ko tādu? Tā, nu, mēs sākām darboties no 2019. gada. Mēs sākām darboties no 2019. gada. Tā pirmās reizes vairāk teikt, ka tas bija emocionāli vairāk. Ir tīpaši tieši Džekiem, ka viņi bija divatā, jā, nu viņi pat neiegāja iekšā ēkā, jā. Labi, kas ir bijusi bailīgākā vieta, kur jūs bijat? Tā, man uzreiz iešāvēt prātā Grenču skola. Tur bija tāds viens moments, kur pēkšņi aiziet tās durvis. Mēs tā diezgan arī izaicinājām tajā brīdī. Mēs bijām telpā iekšā un durvis uz to telpu tieši pēkšņi. Vai tu prasi? Nē, tu prasi. Es prasīju aizsērt durvis. Uzreiz bija atbildi. Labi, pamanīja jautājums, jums nav baili, ka pieņemsim kaut kādā veidā tas spirits, pēc tam jūs sakos arī dzīvē ikdienā?
Pils apskats mums iesākās ar tūri, kur mums vadīja pils apsaimniekotāja, un pastāstīja arī ļoti daudz leģendas par potenciālām nāvēm, kas arī notika pils apkaimē. Kā pieņemsim lecienu no torņa un noslīkšanu pils ezerā, kas dikti savaļņo Ričardu. Tev pači, ko tev pili? Ā, un tad ir par bīču šito teoriju. Tas tā ir tā pils. Viņš nav lielvārds mūžoties. Kāpēc nevarēja piebalsot? Tur ir slīcinājies cilvēks. Džeks esot gājis, nu tā, ka ir tā kā slimnīca bijusi, un neesot pieņēmuši slimnīcām, viņš esot gājis uz slīcināties. Un sanācis, jā. Un kā bija par to te? Dievs piedod, piedod man? Dievs piedod visu man, kaut kas tam līdzīgi. Jā. Džeks esot nolis un to, ne? Fucking shit. Pēc suprīgās tūrītes bija beidzot laiks iepazīties. Zaibalu. Tāpēc šodien ir kaut ko un gandrīz pabeigts, jā? Mēs esam šodien apvienojies, jā. Man ir tāds patīkams sadraudzis. Kā vispār nonāca līdz ar kaut ko? Tā ideja jau tā mazliet iepriekš, ka jūs varu vakarāt ar kundāt uz satraku, ka cilvēki tā kā izcaukas kaut kādā veidā, un pēc ieraudzīju jūs veidot to satraku, kas ir ašķirīt, ka nevajag, bet ikdienā ir tāds arī mūs ļoti iedrisāk. Un tas ir interesanti, cilvēkiem tas patīk. Smūtiem, rādiem. Es ticu, jā. Man ir pieci, ka kaut kāda vieta, bet... Es noteikti ticu pārdalēju pasaulē, un tas arī varbūt tas, ka būs viss interesantā vieta. Tā padāsim baigam paniem ietekmēm, tā kā PUBG jau nevajag jāizskatās. Tā ir tas, kas tajā tālpā sajūt kaut kādā vienā, bet tā kā tas te ir bijis. Kā es nemierīgi sēdēšu, uzslēšu kā mūsu, un tā ir ok, jā. Kamēr Džeki ilgas stundas gatavojās pasākumam, mums ar Ričardu palika mazliet garlaicīgi, un mēs izdomājām, ka mēs domājamies paši neaiziet apskatīties pili jau pirms visiem. Rihandos. Mēs mazliet pagājām malās no ekogumans, mēs iesim prīhai poturlējā. Mēs atradām kaut kādu tumšu tuneli, laikam uz pagrebu, un mēs iesim viņu eksplorēt. Uz nodaļu! Uz nodaļu! Holy fuck! Mēs labi to tam visu. It will somehow. Bro, jūs jūs tā kā bunnies katakombas. Ko mēs ejam, lai vēl cilvēk? Tas tik labi iztīsies, viens šeikstās Rīgu uztraucies, otrs iet no muguras un dzera kāpēju. Viņš ir filiņā. Viņš kāpēju. Viņš ir tučs. Pats skečīgāk. Viņš vienkārši kādā pils. Kļūs pagrebā. Motherfucker! Mēs ejam iekšā. Jā, zin ko mēs atgādina? Tā kā multfilmā. Čau, šis ir tik fucking skečīgi. Nē. Mēs kā ieejam. Jā, ne? Jā, tā kā tev smies, tad nu nāk. Tā cita būtu piemīdz vīgs. Es nežinu vīgi. Es čilu, vai? Es arī es nevāk. Es nevāk, ka vēl tu... Ko tu ir? Kā? Stikmenis! Kurā, es domāju, šī mazniks ļoti nopiedzēs. Kā, tagad mēs esam tā kā viesnīcā. Čī ir viesnīcā? Nu, vai viņš tā kā viesnīcā? Tu pasnījās, ja es smogoju? Es nezinu, tagad tu filmēji, un tur forā tajās durvīsēs parādās, kaut kāds čeks pasnīgi. Atsais, nu tad es teikšu tā, es parādās. Tagad es gribu katoties, mēs arī šajā stāvām kāds pārsnīgi divi. Es pagādāšu vēl, ko šeit tā. Mēs sākam? Nē, mēs vēl kāds laiciņš droši, ja? Labi, atpūlēt. Mēs vēl eksplorot kaut ko? Uz torni uz vienu? Iestrādāt. Rīmstrādāt. Čau, viņi visi ar šitā lopā? Mēs... Sorry. Tur ir galvas gals. Nē, šis kādas iznāk tikai ar šāzu fonu. Es nevaru. Čau, tie ir aizslēgts durvis. Mums jātiek iekšā, ne? Kas tur varētu būt? Piemēlīgs, tas ir ēli. Piemēlīgs, tu tagad smiens pasti sādāt? Es soliņā būtu bišķi mīļi. Paklausies. Tas ir viesnes kā... Viņš tā kā kleita pa zemi vilkos. Svērķiem mums. Ko tu dari? Kāpēc tu skatējuši šo video, tev neesi uzspiedis povu abonēt? Aizēji saņemies no LA uzspied subscribe. Tas neko nemaksā, tas pilnībā par brīvu. Te būs arī statistika par to, cik daudz cilvēku mums akšlī ir piesakojuši. Noteikti jūs negribu būt no tās statistikas, kas nav vēl piesakojuši, tāpēc noteikti to izdara. Un tas mums reāli dod motivāciju turpināt aizīt šāds video. Paldies par visiem komentāriem iepriekšējiem video. Te būs atkal topiņš no pagājušās nedēļas. Turpinums pies laiku. Un vēl svarīga informācija ir tas, ka jums ir obligāti jābiesa, ko mums Instagramā, jo mums ir ganīdz jau 1700 sekundes. Un ņemot vairāk, mēs tūlīt iesim Eiropā, mums lielākoties būs daudz storiju no tā, ko mēs tur darīsim, dažādi crazy type shit, you know? Tā kā noteikti, ko izdarat un turpinam ar video.
Riči. Apsveikinu, tu dzirdēji to skaidu? Tas nebija es, Riči. Pasaka, es zvēru. Es zvēru, ka tas nebija. Pagaid, kas klauvējās? Tas biju es, kas klauvējās. Bet tu dzirdēji iekšā tajā telpā? Bija tikā. Tā kā kle... Jā! Un tas bija uz ļoti uz brītiņu. Čali, holy Nu, bet to skaņas dzirdēju izteikt. Labi, mēs ejam atpakaļ. Jā. I don't know, man. Jā, es tās durvis aiz sevis. Kādru tādu? Nu, bija, domājies, varu tagad paiet kādu garā. Au, Šis bija ļoti, jā. Oh my god, es visu laiku atskatās. Un tad sajūk, ka tur kāds varētu būt. Kad mēs atgriezāmies, mūsu komanda pateica, ka mums būs jāsmeklē telpa, kurā mēs jūtamies visu nekomfortablāk. Tāpēc mēs devāmies vēl vienā rītī apkārt pilī un nonācām atpakaļ telpā, kuru mēs jau iesaucām pār zaļo istabu. Čau šitā telpa, no tādā ir tīk skečī liekas. Tās ir tās durvis, kuras netaisījās vaļā. Ja man tagad... te pieķēdās, tad oh my god. Atļaušos pieminēt, ka telpa, kuru mēs šobrīd izvēlēsimies, mums tajā būs jāpaliek pusstundu vieniem pašiem pilnīgā tumsā mazliet vēlāk. Es jums nevaru tumsā parādīt, kāds izskatās, bet mēs tikko ar Richardu stāvējām, mēs gribējām to klusumu pavaldīt. Mēs klausamies. Mēs klausamies ģējus. Bet mēs stāvam, klausamies, jā, un mēs tā kā dzirdām tālumā, kaut, nu, balss no komandas, un es tās pajautāju, vai tik kāds ir. Mēs tādā pasmījāmies, čip neviena nav, un tajā brīdī te čījās dūmas. Pastāvums un bišķi pataisnīt cilvēku. Un tā, ka mēs ienāsām, bija ciet. Tā bija tā līdzi. Bļa, bet jūt tādā augstumā? Jā. Varbūt tāpēc, ka vienkārši es rokas no kāpēc tā izņēma. Tā ir tik skečī vieta. Kāpēc mums jāmeklē telpa, kur mums vismazāk patīk, bļēns? Mums varētu tad labāk, lai mēs justos. Es esmu viens šitādās situācijas. Es nezinu, vai ņēmu šito telpu, čau. Skeči, jās, vien lauksāji. Jā, vai, tu tas torni sāc? Kaut kur drīz. Aizvien uz to torni telpu. Parasto torni? Jā. Tu biji bilete. Tur mums jāiet. Jā, laikam. Jā, toši no tur tik. Ārba jāiet, ne? Grāmatu telpa! Šitā arī nav slikta telpa, vai tu esi? Šitā arī ir. Labi, te ir labs vibes. Man nepatīk, zini, kas? Ka ir ļoti daudz durvis. Un ļoti daudz logi. Man tas liek tā kā nedroši uzties, es negribētu. Jā? Ir tikai tik daudz vietas, no kurām tev var uzbrukt. Ok. Jop. Tev ir gaisa bez tā. Skeči, jā. Nē, reāli. Jā, atgādināju. Paču ko? Ok. Kad mēs ejam. Cīs lietas gaisa mums liet. Es ir to stāvu. Tev varētu novēlēt sākāt. Bet tu nenomirsi tikai kājas. Jā. Es jau jūtāju caurus, no skatāju pateikt, ka šis būtu kājas logums. Tāpēc tīs viens kaut kāds tūkstos veids kā nomirst. Kroči čiksi ar kaut kādu, nu... Jā, kroči... Ja tur... Dīvaini tādi shadow figures sāk rādīties, ne? Vai jā? Jā, tur izsās tā kā kaut kāds čiksi būtu uz ceļiem. Es domāju, es tur akšlī būtu čiksi uz ceļiem. Tas būtu tā kā porno filmā. Čau, man sauc Jāna. Ja man ko man viss dielētas darbādi? O, tas es domāju, darīsim tā. Kroši, tu ieti aizģenerās ar tam pāli, es ieši nebrietiekā. Mēs varēsim samļaustīties kaut kā. Vai tā no tādži? Labi, man ļoti patīkšas pāri. Tas ir tiem jāpļāk. Mums vītīs, ka... Rūķā! Riči! Kad mēs ar Richardu bijām izvēlējušies savus istabas, Ekohan komandai diemžēl bija citi plāni. Viņi kaut kādā veidā uzzināja, ka man ļoti nepatīk zaļā istaba un izdomāja, ka man būs jāpaliek tieši viņā. Par ko es noteikti nebiju priecīgs, bet man nebija izvēles. Un Richardam viņu vietu atrada. Es tagad liekas ausiņas, kur tā kā var dzirdēt, kad kāds garsa tev runā. Nē, tā kā frekvencija uzstāk, viņš uzliek. Viņš tā kā... Uzliksim Richardam ausiņas, ja? Un es uzdošu jautājumus. Viņš dzird tikai šito. Paklausīsimies, vai Richards dzird, ko es prasu. Pasaki jā, jo tu mani dzirdi. Džek, es pat nedzirdu, ka jūs runājat. Tas nekas melnākās. Jā. Jā, es pilnībā piekrītu. Kāds mēnesis tagad? Kur, kāds mēnesis, Ričī? Tas priekšu.
Tagad pastāstīsim tātad, kas notiek ar šo te komunikāciju. Mēs komunicējam ar gariem, jo Ričards tagad dzird arī frekvences. Ir teorija, ka gari var izmantot šīs te frekvences, lecot pāri radio. Tagad vairs neko, Ričards. Tas ir tik sarežģīti, es tagad akšanu nesaprotu, ko es atbildu. Un ideja ir tāda, ka es uzdodu jautājumu, piemēram, cik mēs šeit esam. Un viņš, nedzirdot manu jautājumu, viņš atbild to, ko viņam pasaka radio. Jāstrūpas iemītnieki, vai šeit kāds ir un vai kāds vēlas ar mums parunāties. Es varu dzirdēju, kaut ko teicu. Tā bija tā. Tu dzirdēji? Viņa to teica? Nē, nē. Nē, tur tajā frekvencija atbildēja. Holy mother! Vai jūs mūs redzat? Nē. Nē? Tās man atbildē, nē. Atceramies, viņa šobrīd vajadzētu jautājumus. Oh my god. Tu esi agresīvi noskaņots pret mums. Ņert? Plāsma mūs nedzird, atceramies. Ja šis jums jau likās crazy, tad diezgan labi, jo tas bija tikai ieskats tam, ko mēs tūlīt darīsim. Mēs sadalīsimies divās komandās un dosimies pa pili, lai uznāju, varbūt citur spoki ar mums runās. Tā, nu go? Tā, rekords. Ko mēs tagad sadalījāmies divās komandās? Ričards mums pretējā komandā. Interesanti. Ko mēs mācam? Tā, Ričards ar mani, Toms ar mani, Lāsma ar mani. Stājus. Bams. Bams. Tā, es domāju, mēs varam viņam uzreiz atiet arī šeit. Tu ar mums tikai. Mēs uz to pusē. Jā. Mēs uz to pusē ejam, jā. Nevai, vadi. Ko uz pagramušu uzreiz? Es domāju, malcam, bet. A kas uz augšu vēl? Gaismu vajag? Uzmanīgi siena, tu vari ieskriet sienā. Mēs te redzam, tas ir tas, ko mēs redzam, redzi? Oh my god! Tas ir tas, ko mēs redzam. Visiem Lielstraupes iemītniekiem nāciet, izmantojiet mūsu enerģiju, komunicējiet ar mums. Ai, ja jūs vēlēs parunāt ar mums, šis ir tas izdevīgs. Mēs šodien esam ieradušies, lai jums būtu iespēja mums pakomunikāt. Vaibu visu aizbūt. Viņš tagad sāka smieties ar mūsu kopā. Jā, labi. Vai te kāds ir? Pēteris fonā. Aija! Mēs esam ārējus mums un cēlēs fonā. Nu, labs vakars. Tā gaismīs atbildīgi. Mēs vēlamies parunāties ar jums. Droši izmanto enerģiju no manām iekārtām, no manas, no man kolēģi un viesu iekārtām. No augšā. Zini, kur var tur, kur tie mīkstie krēsli ir tā augšā? Mēs jau uzviesim pie tā torņa. Pa šī viena? Man liekas, ka jā. Es zinu, kā Ričards sēdēs pēc tam. Jā. Paga, kurš? Vai nu te čistē ir viņi jau, vai ir ieslāsmu tikko dzirdēt? Skaidri pie tam. Mēs varam sākt ļoti vienkārši. Viens sitiens nozīmē jā, divi sitieni nozīmē nē. Vai mēs šeit esam vēlami? No pietnam, tas bija tieši kaut kur šeit virs galvas. Nē, un pats anī ir aizmugurē kaut kur tur. Sievieti reāli šeit dzirdēja. Nu šī dažreiz, kaut kā čustēja, vai bija tā skaidra balss? Nu, čisti tāda skaidra balss likās. Šeit. Un divas reizes, vai mēs šeit esam vēlami, okei? Okay. Kāda bija atbilde? Divi sitieni, nē? Nē, okei. Nu, vai tā horda sagadīšanās bija? Nē. Jā, ir rikt, riktīgi. Nē, es domāju, tā nevarēja būt sagadīšanā.
Nu, tieši pirms tam es dzirdēju, kad augšā Dāģins arī. Bet viņš tur ir, kur es tagad dzirdu, ka viņi tur ir. Ja viņi paši kaut ko tieši nepiesita divas reizes, tad varbūt kaut kā tā akustika atnāca, varbūt. Redzīja tieši par to, ka viņi paši piesita, jo Dāģins skaidroja metodi. Ar dzirdēji, ka viņš skaidro? Jā, es dzirdēju tieši. Bļā! Bet to pēc tam fūdiļā varētu pasīties. Okei. Bet vienkārši viņi ir tur, un es reāli, vēl likās, tev vēl likās, ka kaut kur tev ir galvas tieši. Es varētu sākumā, ka jūs kāds to izdarījāt, nu, jo tas bija te patās. Davai šeit sēnsu. Vai šitie ir no bārķi? Te ir tā, kur mēs sēdējām. Nu, davai šeit. Aizslēgsimies. Mēs nav tā, ka mēs viņu jūstu kaut kā, vai tie sensori parādītu viņu? Nevienmēr. Vienmēr. Tas viss ir, varbūt, ka neviena ierīce nestrādā, varbūt, ka ir tieši tie brīdī sajūta. Mm-hmm. Varbūt arī tā. Nav sajūta, bet strādā ierīce tieši uz kaut ko, jā. SB būs, jā? Ko? Spirit box? Jā. Es esmu gatavs. Vai te kāds ir? Vai tu esi šeit? Dagni, vai tu mani dzirdi? Vai šī kāds ir mūs? Nelūdzos. Sveiks! Kā tevi sauc? Jūs zināt. Okay, apstāst. Es visu zinu. Holy s***, okay. Pasaki, kā mani sauc. Tu taču visu zini? Neteikšu. Oh my god. Sam, bet tāda interesanta enerģija. Kaut kas te ir, jā, šeit tieši. Nu šobrīd pēc sajūtām. Es nezinu, dzīves, ka varbūt šī pamirta tālpa. Nav pagaidām īsti neko nejūtu. Jā, pēc sajūtām šobrīd pagrabā tā savu. Kāpēc? Negribu. Nē, tā tevi tikai kāstuši nezinu. Kā tevi sauc? Jā, tas ir diezgan labs vārds. Redzu vārds, jā. Redzu, bet dzirdēts vārds. Nē, es domāju, mēs pamēģināsim šeit spirit box sesiju uztaisīt. Mēs te sesiju uztaisīsim spirit box. Es ejam tūsā. Teikt tikai jautājums, vai viņš palika iešā, viņš izgāja ārā no durvīm. Jā. Bet nu viņam arī ir interesanti. Čo te krāsni, vai to krāsni priekšā nolika kaut ko? Ko nolikt? Tur no krāsni, tā kā lai viņš mums pretī var sēdēt. Viņš var blakus mums sēdēt arī. Draudzīgi, zin kā. Ok, mēs redzējām, te bija Simans dzirdot. Tas cilvēks, kurš ir šeit šajā dāvā, un te tu būvēji kaut kādā? Vai tu būvēji kaut kādā man dzirdi? Ej, tas nebija patīkā. Un tad viņš augsts šās šarnot pārējā pāri. Ok. Tagad jāatcerās, kurā kabatā spirit box vilku. Nesaka, es nepaņēmu. Tā arī pārhudu. Jā, pakaļ? Jā, nu te pat jau vienuši. Davai, es tev atstāšu, tu mūs te pakomunicē. Es izslēgšu gaisu, mūs pamēģi īrsties, jā, kaut ko. Dan! Jā. Labs. Kas labs? Tu gribi, lai mēs ejam projām? Tu esi šeit? Danci? Jā. Šis tikai par tevi runāt, tas es. Kas Danci, jā? Es tevi klausos, ko tu vēlies no manis? Šurp nāc. Uz kurieni? Tu vēl filmē? Jā, protams. Viņš to jautāja, tas pokstu jautāja? Jā. Vai tu šeit esi? Sitiens jā, divi nē.
Labi. Vai mēs skrīgi? Var noslēt skaidrāk pateikumu? Kā man sauc? Sēžu. Tu sēdi šeit ar mums? Kurā divānā tu sēdi? Šitā Tuvāk, jā. Šitā jā? Viņš man sēžu blokus. Ok, tev ir magnetiskā lauka mērītājs? Jā. Pieliec pie tā kresla. Sēžu. Ko rāda? Nav, jā? Ok. Tu man sēdi batus? Vai tu man sēdi? Esmu. Ok, viņš ir man batus. Ok, ok, ok. Varbūt tu negribi rādīties, bet... Vai tu šeit esi? Ja esi, parādi kādu zīmi. Mums prieks, ka tu sēdi kopā ar mums. Tu esi paradīzē vai ellē? Ūdeni. Sevi ielai. Ej nost. Glāzītē. Viņš jau varbūt ūdeni atnes. Vatēļ mums nav? Es nezinu. Varbūt tu neesi. Varbūt esi. Zinu, ja tu esi tā, ja par ko mēs iepriekš iepazināmies. Es labprāt ar tevi iepazītos. Davai, ne pizdi! Tas nav. Labi, mums ir tikai kafija. Mums ir mazliet ūdens, bet no viņas negribu. Jā. Kafija. Šajā telpā mēs esi nav nekā. Es jautāju vairākas reizes, bet man nekā zīme nedeva. Nu, pamēģināsim ar spirit boxu. Parādi man aiz rokas, tu esi. Labi. Pa labi vai labi? Ļaz! Ok. Nē, labāk mērā. Labāk mērā. Nē, nē, davai, davai. Es varu pārdomāju. Ja tu vari pārēju rūdi aiz rokas. Sēžu. Ti mne z... Kaut kas, ko jūs darat, ļoti nepatīk tagad. Labi. Rūdi. Ļoti kristalklīgi. O, ļoti labi. Esmu ļoti spēcīgs. Vai šeit nācīt? Baron von Rosen, vai tu esi šeit ar mums? Tieši tur, kur tu tik tikko biji.